Elīnas Gailes kalpošana ir klavieru spēle. Tā ir viņas valoda, kādā tiek uzrunāti klausītāji. Visbiežāk varam dzirdēt viņu dievkalpojumos, solo koncertos un arī pasākumos kopā ar kori Gaismas ceļā. Bet katrs viņas uznāciens tiek iesākts ar lūkšanu. Tad man kalpošana saistās ar mūziku, ar klavierspēli, un tas sākās jau bērnībā. Klavierspēli es mācos jau no 6 gadu vecuma, un draudzē sāku kalpot jau no pirmās, otrās klasītes. Bet jo vairāk es kalpoju, un jo vairāk es iepazīstu Dievu, jo es vairāk saprotu, kāpēc es to daru. Un Dievs man ir devis brīnišķīgas iespējas kalpot gan draudzē, gan ārpus tās. Un man varbūt nav kāds konkrēts piedzīvojums, jo piedzīvojumu es varētu stāstīt daudz, un šeit nepietika laiks, jo piedzīvojumu man ir uz katru soļa. Un Dievs man ir bagātīgi svētījis, un gan ar talantu, gan ar ģimeni, gan ar iespējām kalpot viņam. Un es to daru pēc iespējas vairāk, es atsaucos, mēģinu atsaukties uz visām iespējām kalpot saistībā ar mūziku. Un man kalpošana nozīmē dzīves attiecības ar Dievu. Un to es esmu sapratusi no 11 gadu vecuma, ka klavierspēle ir tieši tas ceļš un tas veids, kā es varu stāstīt citiem par Dievu un liecināt citiem cilvēkiem par Dievu. Varbūt, ka vienmēr tas nav viegli, bet tas vienmēr ir svētīgi. Un es to ļoti daudz redzu cilvēkos. Un priekš manis lielākais atalgojums ir tas, ka cilvēkam ir izmainītas sajūtas, ir izmainīts redzējums uz dzīvi. Un tas ir bijis gan pēc eksāmeniem, gan pēc koncertiem, gan arī pēc dievkalpojumiem. Un vienmēr, kur vien es esmu, vai tas ir ārpus draudzes vai draudzē, es vienmēr pielūdzu pirms kalpošanas. Un tas izmaina gan mani pašu kā kalpotāju, gan rezultātu, kāds ir caur manu klavierspēli. Un es ļoti daudz es piedzīvoju to, ka Dievs spēlēts ar maniem pirkstiem. Un Dievs mani iedrošina, un jo es vairāk viņu piedzīvoju ikdienā, jo es vairāk vēlos kalpot viņam. Un dažreiz ir tā, ka ir garīgs varbūt izsīkums, bet Dievs dod spēku un enerģiju kalpot, turpināt kalpot. Un man ir bijis tāda sestdiena un zabats, kad no rīta ir viens dievkalpojums, pulkstens divos ir jauniešu dievkalpojums, pēc tam piecos ir dziesmu svētku koncerts, un pa nakti ir lūkšanu nakts. Un katrā kalpošanā es esmu iesaistīta, un Dievs man ir devis tādu enerģiju, ko es varu novēlēt tik katram. Un es vēlos iedrošināt katru cilvēku kalpot. Un nevis ar, varbūt ar tādu domu, ka man ir jākalpo, bet ar tādu domu, ka es vēlos kalpot. Un šī vēlēšanās nāks no dzīvām attiecībām ar Dievu. Un es vēlos iedrošināt, lai jūs iepazīstat Dievu, lai jūs iepazīstat Jēzu personīgi. Un jo jūs vairāk viņu iepazīsiet, jo šī kalpošana nāks dabiskāka, un jūs vēlēsieties kalpot Dievam.